Zemesardze ir lielākā un teritoriāli visplašāk pārstāvētā Nacionālā bruņoto spēku struktūra. Tā ir primārais instruments sabiedrības iesaistei valsts aizsardzībā, dodot iespēju Latvijas pilsoņiem un pilsonēm brīvprātīgi kalpot savai valstī, rūpējoties par tās aizsardzību. Ar dažādiem notikumiem Valmierā šo sestdienu atzīmēs Zemesardzes dienu, bet šajā rītā mums uz interviju pievienojas Zemesardzes komandieris brigādes ģenerālis Kaspars Pudāns. Labrīt. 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 Jā, Zemesardzes diena sestdien, bet Zemesardzei 33 gadi. Kā jūs teiktu, ko šis laiks tādā mērauklā ir iezīmējis? Zemesardzes attīstībā arī cilvēki interesē par vēlmi iesaistīties, pievienoties zemesardzē arī par mūsu valsts aizsardzību. Jā, tiešām 33 gadi dažādi ir gājis attīstībā, pilnveidojot savas spējas atbilstoši tam, kas ir uz to brīdi nepieciešams. Bet šobrīd, skatoties varbūt pēdējo pāris gadu griezumā, protams, mēs daudz esam runājuši par to, par apstākļiem, kas mums ir apkārt, kas ir radījuši tiešām. Objektīvi radījuši daudz lielāku interesi par iesaistīšanos zemesardzē. Un tiešām paldies visiem, kas to ir īstenojuši, ne tikai savās domās, bet tiešām papildinot mūsu rindas, kas ļauj mums attīstīties arvien tālāk. Un tas, ko mēs daram, attīstamies ne tikai ar pamatlietām, iedodot šīs pamatzināšanas, ko mēs visiem solam saprast, kā valsti aizstāvēt, bet mums ir iespēja tiešām stiprināt savas spējas dažādu bruņojumu, ekipējumu ieviešanā, lai mēs būtu arvien vēl jaudīgāki dažādās jomās. Jūs sakat paldies visiem, kuri ir papildinājuši zemesargu rindas. Cik optimāls šobrīd ir zemesargu skaits Latvijā? Šobrīd zemesargu skaits, kas ir vairākās vienībās, ne tikai pašā zemesardzē, ir ap 10 000 zemesargu. Šis skaits jau pēdējos mēnešus gadus ir praktiski bijis konstants, bet tas nenozīmē, ka mums nepievienojas jauni zemesargi. Arī šogad jau ir pievienojušies jau vairāk kā 700 jauni zemesargi, kas ir iestājušies vairāk kā 1000 pieteikumu. Tā kā mums ir vairāk vēl 100 kandidāti, kuri gaida savu brīdi pievienoties mums apmācībās un iegūt pamatzināšanas. Vienlaicīgi, kā jau iepriekš es minējis, ja iegūstot jaunus šos motivētus pilsoņus, kuri vēlās būt zemesardzē, pārējie papildina mūsu rezervas spēku, tāpēc kopējais bruņoto spēku skaits īstenībā pieaug. Vai arī zemesardzes skaits varbūt nepieaug, bet pieaug mūsu rezervas skaits. Zemesardzes diena un tātad zemesardzes 33. Gada diena, sakiet, kā iecerēts atzīmēt? Jā, augusts ir mums tāda ikgadējs pasākums vai laiks, kad drusku ne tā kā skolēni atgriežas skolā, mums arī ir tāds jau pēdējos gadus mācības namejs un tiešām aktīvs periods, kad vienības gatavojās šim tādam kā ikgadējiem pārbaudījumam, sanākšanai, sevis pārbaudē, arī ikgadējums vingrinājums zemesardzes patruļi, kas mums tradicionāls ir jau 32. Gadu. Šāds pasākums gūst, kad pārbaudam mūsu labākos zemesargus, bet vienlaicīgi arī, protams, gadadien, kad mēs atskatāmies to, ko mēs esam paveikuši. Un vienmēr vēlamies pateikties gan mūsu tiem cilvēkiem, kas veidoja zemesardzi, kas turpināja to veidot un kas to dara šobrīd. Tāpēc arī šogad Valmierā, Vidzemē, mēs tiešām kā būtiskākais pasākums īstenībā pateikties un atzīmēt tos labākos Vidzemes. Zemesargus un karavīrus, kas pēdējā gada laikā un arī iepriekš daudz devus mūsu attīstībā un daudzo uzdevumu izpildē, kas mums šobrīd ir nācies pildīt. Tas, ko mēs darīsim, man liekas, šorīt jūs arī brīdinājāt iedzīvotājs par to kārtējām zemesardzes mācībām, kurās, protams, nedaudz trokšņosim. Jāatzīst Valmiera arī trokšņosim jau no 9 rītā, bet šoreiz tas būs mūzikas instrumenti. Zemesardzes orķestris, kas jau no 9 sāks modināt Valmieras iedzīvotājs, aicināt uz mūsu pasākumiem, jo jau no 10:00 līdz pat 15:00 vairākās vietās, ja nemaldos 5 vietās, dažādās vietās pilsētā būs iespēja iepazīt mūsu dienestu, mūsu bruņojumu, varbūt pārbaudīt arī kādas savas zināšanas iemaņas. Pēc tam tas turpināsies ar dažādiem arī koncertiem 10:30 un arī pēcpusdienā, kur uzstāsies gan mūsu zemesardzes orķestris, gan mūsu deju kolektīvs, gan arī koris ar dažādiem priekšnesumiem. Visus aicina arī 12:00 uz vienības laukumu, kur būs arī svinīgā ceremonija, kā minēju, atzīmējot mūsu labākos zemesargus.
Un to noslēgsim, protams, arī ar svinīgo parādi, kas izies cauri Valmieras ielām. Redz tehnikas parāde, trokšņi un arī muzikāls nost, tas viss vienviet Valmierā noteikti vietējie un pilsētas viesi jau sapratīs to. Bet jā, mēs vēl vēlamies runāt par to, ka nesen noslēgušās arī liela mēroga drona mācības novus. Ar būtisku sabiedroto spēku iesaistu un uzņēmēju līdzlību. Kā jūs teikt, kāds ir šo mācību tas nozīmīgums un arī tie uzdevumi, kas bija izvirzīti? Jā, pēdējos divus gadus skaidrs mēs esam daudz darījuši, lai attīstītu tālāk. Nav tā, ka tikai pirms diviem gadiem mēs sākām attīstīt mūsu spējas arī pielietot bezpilotu lidaparātus un līdzekļus. Šīs mācības ir īstenībā diezgan unikālas pagaidām, arī runājot arī ar mūsu kaimiņu valstu un citiem starptautiskiem, arī pat NATO struktūrvienības, kas piedalījās šeit klāt, jo šeit bija divi aspekti. Te bija no vienas puses, tie bija mūsu dronu operātori, dronu vienību kodols, kas turpināja savu apmācību, un šobrīd tas viņiem bija tas lielākais izaicinājums, jo pretīm viņiem darbojās atkal citi, vai no drona operatoru, izlūki un arī elektroniskās karadarbības speciālisti, kas neļāva viņiem tik vienkārši operēt, kā tas būtu līdz šim bijis, vai datorspēlu vadīt, kad tev pretinieks ir principā pakļauts tavām iegribām. Nē, te pretīm ir reāls pretinieks ar reālām spējām, un tas lika tiešām pārbaudīt to visu, kā mēs esam līdz šim gatavojuši, saprastuši savu dronu operatoru, dronu speciālistu sagatavošanu, apmācību, kas tajās ir jāpilnveido, gan plānošanā, gan viņu sagatavošanā, parādīja, kādas nepieciešamās iemaņas ir. Ja, mēs jau laiku iepriekš esmu arī minējis par to, ka drona operators tas nebūs tikai lidošana, droni, vadīt dronu tiešām īpaši mikroklases, tātad tuvas distances, ierīču operatori tie, kuriem arī jāspēj. Viņi būtībā ir viena no labākajiem arī kainiekiem. Viņiem jāspēj tiešām iefiltrēties, jābūt tomēr ar gan fizisko sagatavotību un vairāk pat arī ar tādu psiholoģisko noturību. Jo, kā minēju, šeit viss neizdodās, kā jūs sākotnēji plānojat. Drons var nelidot, lidot citur, var pazust, jo pretīm darbojas tiešām iespaidīgs pretinieks. Un tas ir tas, ko mēs tagad arī ar šo jauno apmācību ieviešam kā papildus bloku, lai sagatavot mūsu operators, jo tiešām būtisks viens no aspektiem šiem cilvēkiem ir arī viņu iniciatīva, spēja adaptēties un kreativitāte. Pārvarēt tos risinājumus, kādus piedāvāja vienība un ko bija atraduši, tiešām prasa diezgan tādu prāta spējas ātri norēģēt un darboties tālāk, sasniegt tos mērķus. Katrā ziņā kopumā mācības runājot gan ar zemesargi, gan mūsu starptautiskajiem partneriem tika augsti novērtētas, noteikti mēs to tālāk darīsim. Mans būtiskākais ir tas, ka mēs redzam to tālāko ceļu, kas ir jāinvestē gan tehnoloģiskajos, gan apmācību procesos, lai mēs sasniegtu tos mērķus, ko mēs esam sev definējuši. Jā, un starp citu arī par droniem, bezpilotu lidaparātiem mēs bieži runājam arī Ukrainā notiekošā kara kontekstā, vai ir arī kaut kas tāds, kas no tās pieredzes ir aizgūts tieši arī šajās apmācībās? Tieši tā, tas ir viena lielākā daļa no tā, kā mēs veidojam savu apmācību un arī šīs mācības. Mūsu vienības ir praktiski gan arī patstāvīgā kontaktā ar Ukrainas mūsu draugiem un līdzīgām vienībām, pie kuriem esam, teikšu, atklāti arī mācījušies, kuri ir bijuši šeit ar saviem padomiem un stāstījuši un piedalījušies arī mūsu programmu izveidē. Tagad, protams, tā svaigākā informācija, ko mēs saņemam, tika īstenot arī šajās apmācībās, redzot par to, kas ir tas, kādai būtu jābūt taktikai, lai spētu tiešām pārvarēt arī pretinieka uzstādītos vai pretdarbību, kādu to viņi dara. Jā, sestdien, 24. augusts ir Ukrainas neatkarības diena, un šajā rītā arī vēlamies jums jautāt par noteikošo Ukrainā kā ekspertam. Nu, šajā reizē gan konkrētāk par Ukrainas spēku operāciju Krievijas teritorijā, Kurskas apgabalā. Kā jūs to skaidrojat? Cik daudz pat laban varam redzēt vai un kā šī operācija kopumā ietekmē tādu kara strateģisko gaitu? Protams, tas ir ienesis jaunu dinamiku kopējā kara gaitā. Ukrainai tas bija nepieciešams, jo varēja redzēt gan varbūt citu valstu, varbūt jau
pesimismu radošos par kara iznākumu un varbūt arī pašas tautas, Ukraiņu tautas nogurumu no kara. Un, tur ir dažādi aspekti, kas to varēja darīt. Gan taktiski, operacionāli, strateģiski, bet arī politiski apsvērumi. Tagad, protams, ar vien vairāk ejot uz priekšu, mēs arī no pašas Ukrainas puses dzirdam par tiem mērķiem, kas tika izvirzīti un saprotam par to, kas tika plānots, radot iespējams, kā prezidents minēja, iespējamā buferzona. No manā aspekta vai vērtējuma arī skatoties jau pašā sākumā likās, ka būtiskākais, ko iegūt, ir iniciatīva. Ukrainai pārņemt iniciatīvu, negaidot par to, ko mēs runājām pāris iepriekšējos mēnešus par iespējamu Krievijas atkārtotu uzbrukumu Ukrainas ziemeļos, tai pašā Sumu reģionā. Apzināt, neapzināt, bet Ukraina pārņem šo iniciatīvu paši, izdarot to. Un, man liekas, būtiskākais, ko viņi ar šo uzbrukumu ir panākuši, ir atklājuši, kādas ir iespējamās rezerves Krievijas pusē. Definēt, vai viņiem ir strateģiskās operacionālās rezerves, kuri viņi būtu iesaistījuši vai tai pašā Donbasas frontē vai tieši šajā ziemeļos. Un vienlaicīgi mēs varam redzēt, ka tik būtiska un operacionāli spējīga rezerve nemaz šajā brīdī nebija. Man viena no būtiskajām atziņām, protams, ir tikai apstiprinājums tam, ka viens no kara vadības vai kara vešanas principiem pārsteigums ir tas, kas visiem ir jāņem vērā. Un mēs redzam, ja ar pārsteigumu tiek pareizi izmantot šis princips, tad var arī pārspēt daudz lielāku pretinieku un būtiskākā ir laika saziņa. Iedomājieties, ja šādi resursi būtu pieejami bijuši Ukrainas pusē jau 22. Gada rudenī, kad mēs redzējām viņu atkal jau pārsteidzošo pretuzbrukumu Luhanskas apgabalā un pēc tam nedaudz vēlāk arī dienvidos, ja, kad pretinieks nebija sagatavojies aizsardzības operācijām, nebija nocietinājies. Šis tātad parādīja, kas būtu bijis iespējams izdarīt tobrīd. Un šobrīd Ukraina iespējams var darīt to pašu, nocietināties Kurskas apgabalā un likt Krievijai papildus dilemmas. Kur tad viņa liks savu galveno uzsvaru? Kur Putinam ir tiešām jāizvērtē savi riski, kas ir viņa režīma izdzīvošanai būtiskāk? Vai turpināt karot un saņemt savus mērķus Donbasā vai tomēr ātri atgūt Krievijas teritoriju Kurskas reģionu. Tātad, nu, es teiktu, ka būs ieguvumi, bet tas tāpat nepievilks tūlītēji kara beigas no militāra iznākuma, ja vien nemainīsies iespējams politiskā vadība Krievijā. Nu, ko skaidrs, paldies par šo plašāko analīzi Ukrainas kara kontekstā. Un, protams, arī vēlām, lai 24. Augusts, kad ir Zemesardz diena šajā gadā, noteikti arī tie visiem ir svētki kopā sanākušajiem. Ne? Tāda patrokšņošana līksmīgās. Labā ziņā. Paldies, jā, paldies šorīt. Paldies jums. Paldies. Zemesardz komandieris brigādes ģenerālis Kaspars Pudāns šorīt pie mums rīt panorāmā.